Pērn uzvarot sacensības Polijā un iegūstot arī pasaules rekordu ar visvairāk nobrauktajiem kilometriem 7 dienās, Arvis Sprute kvalificējās pasaulē par prestižākajām uzskatītajām ultra riteņbraukšanas sacensībām pāri visai Amerikai – Race Across America. Šogad bija 40. Reize, kad tās notika, un pirmā reize, kad uz starta līnijas bija kāds no Baltijas. Mērot ceļu pāri Amerikai, nozīmē būt gatavam pieveikt teju 5000 kilometru cauri 12 štatiem, kalnu grēdes ar mums neierasto retināto gaisu un tuksnešus ar mums neierasto karstumu līdz pat 46 grādiem. Visi favorīti un pārējie, kas vienkārši grib nobraukt labi, viņi jau brauc uz turienu mēnesi iepriekš un trenējās un dzīvo tuksnesī, lai adaptētos. Mēs ieradāmies 2 dienas pirms starta, plus es vēl saslimu pirms starta. Saaugstējos skaidrs bija viens, ka mans vienīgais mērķis ir vienkārši šajās 12 dienās nofinšēt. Distance bija jāveic 12 dienās, tas nozīmēja dzelžainu disciplīnu miegama diennaktī atvēlot kādu pusotru stundu. Gadījies uz riteņa arī iemigt. Arvis neslēpj, ka bijis brīdis, kad nogrums tik ļoti ņēmis virsroku, ka gribējies visu mest pie malas. Spēku sasparoties, devis zvans uz mājām. Nu, tanī mirklī man arī likās, es redzēju, viņš ir pilnīgi noguris, sabēdājies, bet es zināju, ka nav variantu. Man arī viņu jāatbalsta, jāuzmundrina un jāsaka, ka nu, viss būs labi. Šis ir mirklis tāds, nekas to pārdzīvos, brauc tālāk un gaidīšu tev mājās. Jāteic, ka arī komanda no Latvijas, kas ar viņu palīdzēja tvisā, salīdzinot ar citiem sportistiem, bija viena no jaunākajām un mazāko skaitu. Viņi atzīst, dramatiskākais bijis pats sacensību noslēgums. Tad, kad amerikāņi mums jau teica, ka jums ir jau jāsagatavo tam, ka viņš nenobrauks, mūsos laikam ieslēdzās kaut kāds latviešu spīts, ka tā nevar būt. Es vienkārši viņam prasīju, vai viņš var vēl kaut kur savās pēdējās šūnās atrast to spēku, lai pabeigtu, jo pazīstot Arvi, viņam nepietiks ar to, ka nu, viņš iebrauc to minūtu vēlāk. Un iekļāvās, un 2 minūtes bija, tā kā vēl bija rezerva, varēja lēnāk braukt. Manuprāt, ka viņš atstāja milzīgu iespaidu uz jauniešiem, ir tīpaši, ko viņš skolā māca. Man tas ļoti patīk, kad Arvis dar tās lielās lietas un saprot, vienmēr tu var izdarīt kaut ko milzīgu un kaut ko lielu, ja tu tikai gribi un dari. Vecuma grupā līdz 50 gadiem Arvis ierindojās 6. Vietā no 30. Šobrīd Arvis gatavojas nākamajam izaicinājumam iegūt Guinnessa rekordu. Ar visvairāk nobrauktiem kilometriem 7 dienās, esošais ir 3503, un tad es būšu pirmais ultra riteņbraucējs vai riteņbraucējs pasaulē, ja man izdosies labot, kuram pieder abi 2 rekordi. Gan pasaules rekords, kas ir zem ultra riteņbraukšanas federācijas un Guinness rekords, un tāds šobrīd nav neviens. Guinness rekorda uzstādīšanas mēģinājums būs jūlijā pēdējā nedēļā pa Kurzemes ceļiem. Ieva Benefeld, Alans Peršovic, Ivo Peršovic, Skrundas televīzija.